Ko? O, suņa! Paiedis jau kādu labu laiciņu jau. Lielākā vērtība no šī piedzīvojuma bija tas, ka mēs satikām... Iedod lateli! Nu, ko izgāja pārbaudu. Man pārbaudīja uz narkotikā, bet neko neatrada. Es labi paslēpu. Tas cilvēku kontingents šajā autobusā ir tik dīvains, ka man īstenībā pat bail planšeti no tā. Zupa ir saldena. Šeit dzīvo un strādā uz vietas arī rumāņi un latvieši. Un, kā es noskaidroju, tad šeit rumāņi dzīvo vairākus mēnešus šeit. Rīt ir 4. jūnijas un es dodos uz Islandu. Jā, es tikko atgriezos no Latvijas 3 dienām un plus mīnus man gāja tur šādi. Starp citu, mūsu daži kolēģi ir ļoti izvēlīgi galdu ziņā un skatu ziņā. Līdz ar to mēs esam nomainījuši jau 3. galdu, pie kura sēžam. Tas tāpēc, ka viņi badā, viņai ir badā nenormālā. Sakiet, kungs, ko jūs domājat par šo burvīgo alu? Oi, nu alas ir brīnišķīgs vienkārši. Karš ir tā kā, es nezinu, kā sieviete 32 gadus veca. Gadrīz tajā vecumā, jā. Tukšāku kuģi ielēt diezgan, man personīgi diezgan iedod galu jau. Izstāst tā kā dzintara Tu arī alas. drīz nefiltrēsi. Es arī drīz nefiltrēšu vienu šito, jo man neatnesīs tuvākā laikā kaut ko uzēst. Un nav jābūt no cēsība. Nē, nemaz. Tā. Nu šitas jau viss ir ēsts kādreiz. Grilēts stunds. Liepājot, ka šis nav puļbāņā. Kā izrādās, ir arī cilvēki, kam nepatīk Rīgas atslēga, un viņi pamet šīs līdzinīgās telpas, un nebija augstās upes. Nu kaut kāds stulbums. Pilnīgs stulbums, jā. Bet jā, mēs turpinām sēdēt un gaidīt. Uz kādu paduru, lai brauc vai kur? Padur, jā. Kuri padurē var būt augstās upes? Augstā brīļa. Jums nav tā, ka jums te nekā nav. Kā tā var vispār cilvēku runāt? Es tās apkopu ne, bet oficiāls iedēja būt krāvs ar to, kas ir paplāt rokā bija. Tā patais to sievieti pa mops, pa vienu sitienu. Pareizi. Tieši tā. Ieglās, kas es esmu. Vai jūs tur kaut ko pietegojāt arī, vai? Ko? O, suņa! Nē. Neietegoju. Bet var ietegot. Jā, šeit ir. Kādas atsauksmes pie ausplati? Varbūt jau patecināt tās stāvus. Nu, droši vien, ja izspiestu to eļļu, varētu būt, grauzdiņas, bet tagad tiešām eļļā mērcēta maize. Tiešām mērcēta. Nē, nu es tā kā... Nu, ko notestējām grauzdiņus, un jāsaka godīgi, ka grauzdiņi noteikti nav nosusināti pēc cepšanas, jo var just, kad ir ļoti daudz eļļa. Diezgan nebaudāmi. Eļļas tiešām ir daudz pa daudz. Garšas ir vietā, bet eļļas pa daudz. Traucē tas, ka ēdot to grauzdiņu, tev eļļa tek caur zobiem. Redzi, kur te ir ap. Nu, ko dienas šķiet laikam kļūst vēl labāk, nevis laikam, bet noteikti labāk, jo mēs redzējām, tikko satikām un nofotografējāmies ar Tomu Grēviņu. Un visinteresantākais tas, kad kādreiz viņš bija Radio 5 DJs no rītiem, vadīja 5 rītus. Tad es biju tas cilvēks, viens no cilvēkiem, rātnieks, kas sūtīja dzeļojuši visādi domgraudus, un tad viņš lasīja, un tad diezgan interesanti, ka tagad tieši dzīvē satiek, nofotografējos, un riktīgi patīkam, riktīgi forši. Turpinam baudīt. Nu, ko diezgan ilgi gaidījām, bet beidzot esam porcijas sagaidījuši. Izstāst. Jāsaka, karklīši forši, ērtīt garšīgi. Testēsim gaļu. Nav standarta karbonāde, kas ir rakstīts kā karbonāde. Nav pulsē. Bet, nu jā, pastīsies kā garšo. Nu, ko paprāju kartupeļus, mērcīt. Nu, ko paprāju gaļu. Gaļa ir, viņa tā kā smuki sadalās, bet viņa ir pa sausu. Viņa ir
pārcept iespējams. Un līdz ar to, jā, trūkst suliņa gaļai. Nu, vismaz man. Nu, ko esam paēduši jau kādu labu laiciņu jau Rīgas atslēgā. Nu, godīgi jāsaka tas, ka lielākā vērtība no šī piedzīvojuma bija tas, ka mēs satikām... Ieduru lateli! Bija Toms Grēviņš. Mēs satikām Jā, Tomu mēs Grēviņu. ēdām Tomu Grēviņu, super. Ieduru Eriku! Jā, mēs satikām Tomu Grēviņu, bet ēdiens kā tāds viņš nebija īsti labs. Nu, man nepatika. Ej, uz tev citu reku Toms Grēviņu. Mēs tikko bijām Kalvinu Kleinu veikalā. 5 balvas. Nu ko, esam iegriežies vienā bāriņā. Es pirmo reizi dzīvē provēšu izslavēto Guinnessu. Zini, kā skanēja tā biezi? Tu tik biezput ritīgi. Nu ko, pirmo reizi baudu Guinessalu, īsto Guinessalu. Viņam tā pēcgarša ir palīdz mums atrast. Tas kā viņa garšo? Viņš piedegts. Jā, tā Ļoti piededz, tumīgs, bet jā. kas- Bišķi piededzis tāda ir, jā. karamela. Kolēģis saka. Nu, viņi piedeg uz karamelu. Jā, tāds ir. Tāpēc tā tumīgs, jā. Nu, tā kā Ko atkal izmantojam Rīgas etalonu priekšrocības un braucam ar tramvaju. Antikvariāts, kurš strādā labāk nekā dažas jaunās īrētas. Ir arī modernās tehnoloģijas. Nu ko, sēžu pie viesnīcas un ir diezgan interesanti īstenībā vakardienas pieredze. Tas, kā tu uztver šo pilsētu, kad tu tajā nedzīvo un kad tu īstenībā Latvijā nedzīvo un nestrādā, tad tu uztver viņu savādāk, kad tu beidzot var izbaudīt arhitektūru, vietas un vispārējais, vismaz man tā personīgi ir. Un arī Vecrīgas ieraudzīju pirmo reizi tā savādāk. Es viņu tā kā izbaudīju. Man nebesīja nekas, jo es nedzīvoju vienkārši. Es uz pāri dienām un es izbaudu šo visu, kas notiek. Un, es zinu, kad es pēc tā pāris dienām došos atpakaļ uz savām mājām. Un tur ir mana dzīve, tur viss pārējais. Bet šeit es vienkārši atpūšos un baudu mirkli. Nu ko, Soms ir sadevs. Tur bija teiks pēdējais check-ins ir 7, tagad ir 6:37. Tagad es došos ātri uz standarta. Uz geitiem, uz pārbaudēm. Nu un tad jau iekšā gaidīs lidmašīnu un tad jau lidos. Nu ko, izgāja pārbaudu. Man pārbaudīja narkotikā. Bet neko neatradu. Es labi paslēpu. Nu, nē, joks. Jā, tagad man ir 20 gates.
Tas ir standarta keits uz Oslo. Jā, viens tips, ja jūs ceļojat, tad šis apģērbs ir vislabākais. Kaut kāds sporta darbs vai kaut kāds vieglāks apģērbs, viegla apavi. Jo, ticiet man, nevienam lidostā neinteresē, cik dārgs jums ir pulkstenis vai cik skaisti izbuktētas bikses vai kāds jums ir Gucci krēkls. Nevienam neinteresē vispār. Kā jau standartā jānopērk kaut kas cerams? Protams, ka standarta lietas tiek nopirktas. Kola. Pat es kafiju nedzeru, tad es dzeru kolu. Vajadzētu piebremzēt. Es zinu, Aivar, piedod. Es apsolu, ka dzeršu vairāk ūdeņu. Bet, jā, šorīt man vajag enerģiju. Un enerģijas dzērienus gan es nedzeru. Tie gan nav labi. Bet, jā, vispār, jā. Ūdenīti, kad es koliņi, tas man ir enerģijas vietā, enerģijas dzērienu vietā. Cukuriņš. Kāds teica, ka brokastīs kola nesot labi? Runāju, ka arī kafija nav laba. Ka pīpēt nav laba. Bet cilvēki to dara. Tad īsumā pa Islandu. Tur būs kaut kādi 8 grādi. Mēs būsim uz salas, kur ir 2 aktīvi vulkāni. Un uz tās salas nekas daudz nenotiek. Bet tas var ļoti skaisti. Mans kolēģis jau ir tur. Un tagad šodien brauc arī es. Nu redzēs, kā būs. Pirmā lidmašīna. Tagad būs no Stavangers uz Oslo. Un pēc tam mēs lidosim no Oslo, tad jau uz Islandu. Šis te Stavanger Oslo ceļš mums zināms, bet no Oslo uz Islandu jau būs. Saprotam, kā tas ir dzīvot pareizi. Vienalga, kurš ko kam būtu teicis, ir lietas dzīvē, kam jānoiet greizi. Tikai tad mēs saprotam, kā tas ir dzīvot pareizi. Arī tu man iemācīji, kā tas ir būt salauztām kaut citas sirds un smaidīt plaši kā vēl nekad. Pat ja mani no sirds īsti nevajag, pāri visam kaut man ļoti sāp būt tik un tā un palikt klāt. Nepazaudēt pusceļā sev tos uz dzīvi pašus dārgākos. Paies laiks un redzēsi pat tu, kā no jauna es atkal lidoju. Pienāks laiks un sapratīsi tu, lauz tos pārnos sev vairāk spēkus krāju. Savādāku iespēju man šeit nav, tas man ielikt šūpuli no bērnības jau. Sāpes visas sev caur sirdi laist, otram palīdzēt un censties nekad neizgaist. Vienalga, kurš ko kam būtu teicis, ir lietas dzīvē, kam jānoiet greizi. Tikai tad mēs saprotam, kā tas ir dzīvot pareizi. Vienalga, kurš ko kam būtu teicis, ir lietas dzīvē, kam jānoiet greizi. Tikai tad mēs saprotam, kā tas ir dzīvot pareizi. Es ņemšu šeit piemēru no pasaku grāmatas. Siventiņš reiz vinijām pūkam teica: cik tomēr labi, ka mēs esam viens otram. Tu tikai iedomājies, manis nav, tu sēdi viens un nav ar ko parunāt. Bet kur tu esi? Manis nav. Tā nemēdz būt. Es arī tā domāju, bet pēkšņi manis pavisam nav. Tu esi viens, nu ko tu darīsi? Iešu pie tevis. Nu muļķīt manis taču nav. Nu tad tu sēdi pie upes un skaties uz mēnesi. Arī pie upes manis nav. Nu tad tu aizgāji kaut kur un vēl neesi atgriezies. Es skriešu. Nu ko, esam lidostā Oslo. Izstāsti man ir līdz boardingam uz nākamo lidmašīnu tikai pāris minūtes. Mēģināšu paspēt.
Tagad vajadzētu ātri atrast geitu, uz kuru man jāiet. Bet, lai to izdarītu, man jāatrod tablo. Diezgan tālu jāiet. Likt C, likt D, D6. Diezgan ātrā solī īstenībā seju, jo baigi daudz laika nav. Un tagad šitā ļopana 2-3 stundas gandrīz jautāju. Ātri jāskrīt cauri visiem draņķiem. Smešs, nu viss. Jūtos kā Formula 1. Jebu. Tā. Gates, jābēc, un D ir tur. Vai? ABCD tur. Vai? Var šeit izstāst, kad es esmu spējis savu geitu. Es negribu būt prasīst, bet tas, kas tur ielido tikā aziatīsties cilvēki. Man liekas, es esmu neatbilstošs saģērbies. Es redzu, ka cilvēki ir biezās jakās, ceparās un tādās ēdās. Ieņēmu Sartako sēdēt lidostā, kas ir grīde. Nu, ko izgāju cauri? Čekam. Lidmašīnā tikšu. Tās ir labās ziņas. Un par cik es sēžu 30 D, te man jāiet lejā pa trepām. Nu, ko es apsēdies? Un blakus ir laikam vietēji, cik sapratu. Nu, vai nekāds samēties. Kaut kā seši izcels. Un viņi kaut ko runā, viņam tā valoda izklausījās. Acīm redzot, viņi kaut ko pateica tajā brīdī. Viņi visu laiku runā. Māte un meita. Tas vispār atsevišķi stāsts. Bet viņi kaut ko pateica, kad reāli izklausījās, ka viņi vienkārši piepūta balonu. Nu, ko esam nodojušies Islandē un tikko paziņoja, ka mums iesprūdušas. Es pagaidīju, kamēr tā būs vairāk. Kaut kas jauni. Nu ko? Esmu Islandē, lidostā. Man liekas, ka Norvēģijā ir uzraksti jocīgi, bet šeit izskatās, ka uzraksti ir vēl jocīgāk. Tātad, es esmu sapratis, ka jāiet ir tajā virzienā, lai dabūtu čemodānu. Nu, manā gadījumā Soma, jo es šoreiz atbraucu uz Somu, nevis čemodānu. Re kā te cilvēks. Re, kur Gates viņa stāv uz lidmašīnu. Visi rindiņā. Visi tā kā incīši. Un es pierdu un pēc tikai nepaķeru kaut kādu oranžu koferi. Jo tagad jau koferis nav. Man šķiet, ka esmu atradis pareizo vietu, kur dabūšu savu koperi, cerams. Nē, Somu. Nu, ko es tagad iztos kā viens no tiem turistiem lohiem, kas uzjūtas Somu lielāku paši par sevi un dodas dzīvē. Kā bija norādēs rādīts, tad ir kaut kādi 2 vai 3 autobusi jāpaņem, bet uz vietas man esot ir jāsamaina vietējā nauda vai jānolādē aplikācija priekš braucieniem ar autobusu. Nu ko, tagad izstāst, ka man jāņem ir 3. autobus, tad man jāizskalt kaut kādā konkrētā pieturā, tad man jāņem ir 53. autobus. Un pēc tam es būšu Betverija un tad Ferijā tur kaut kas nāk. Tā kā... Šis būs interesanti. Es ceru, ka es neatbraukšu vispār nepareizo galu. Kaut kur ellē vispār pilnīgi. Nu ko, esmu autobusā. Tad pirmā biļete maksā 63 eiro, man liekas, vai? Ja nemaldos. Nē, vai 25 eiro. Tikko šofers paziņoja to, ka Islandē ir visiem jāpiesprādzējas, arī autobusos. Tāds esot likums. Pirmie iespēja pa Islandu, vizuāli, godīgi, man nepatīk.
pagaidām interesanti nav. Vismaz no lidostas līdz Reykjavikai pilnīgi nekā interesanti. Pagaidām liekas, ka Islanda ir tāda plakanāka Norvēģija. Plakanāka Norvēģija. Nu ko, esmu nonācis lidostā, bet autostā, kāda lidostā. Un tagad autostā man jāgaida kaut kādas 4 stundas. Parādīšu nedaudz autostu, kur es atrodos. Te toalets atslēga piesiet pie ķēdes. Tā kā es nezinu, kāds šeit ir noziedzības līmenis, bet govs ķēde pie toalets atslēga, kas jau kaut ko nozīmē mazliet. Kāda izstās autostu. Pavisam. Es negribu izvēlēties vārdu parasti, jo nav parasti iepaga. Šī vieta atgādina tādu Norvēģijas, Holandas un Anglijas krustojumu. Bet tāds, līdz šim man liekas tāds neizdevies bērns, tāds nekāds. Ir tas cilvēku kontingents šajā autostā ir tik dīvains, ka man īstenībā pat bail planšeti vēl tā. Tev visādi kādi ir steigti. Es pieļauju iespēju, ka Islanda kaut kur ārā ir savādāk, foršāk. Pagaidām man neuzrunā vispār nemaz. Man ir kultūras šoks diezgan kapitāls. Pagaidām man ir tāds pamatīgs šoks par šito visu. Es cenšos būt atvērts uz šito visu pasākumu, baigi neģeļot visu to, bet pagaidām ir, tā. Ko ir 1:30 un autostā jāgaida pāris stundas. Dīvaini tas, ka šeit nav neviena dīvaina. Es esmu tā pieredze Norvēģijā, ka visur, kur te ir kaut kādās tādās vietās, tur ir kaut kāds dīvains, kur var apsēsties normāls galdiņš. Te ir vienkārši tāds bombžūķis, ka vienkārši ļoti nevienkārši. Salīdzinot ar Norvēģiju vai Angliju ir slikti. Ko ir 20:04 pēc vietējā laika? Norvēģijā tas būtu 6:20. Es esmu izdarījis tādas lietas, ko es gribēju izdarīt. Rakstīšanas ziņā. Es nopublicēju savus pārdomus par Rīgu, viesošanos Rīgā. Kā ir interesi, tad atrast mani Facebookā un palasīt, tas ir publiski. Jo bišķi jāpacešanās. Tad jau būs labi. Bet mani glābi. Reāli. Ko braucam jau kaut kādu, nezinu, stundu, bišķi vairāk. Nopirku kaut kādu vietēju maisīti. Bišķi nomainījās tā visa tā vide. Parādījās saulīte. Tur saulīte nebija, tur bija apmācies, šitien parādījās saulīte. Nezinu, vai visur tā saulīte tur ir, bet jā, šitien ir saulīte. Ko beidzot esmu nonācis līdz prāmim. Es uz vietē, kur prāms iestāja. Cik es saprotu, būs tur šeit.
Baigais jau ir gan pilns sapūst izskāt no autobusu. Nu ko tātad? Prāms? Ne, bet autobus no lidostas līdz pirmai pieturē. Pirmai autostē maksāja 300 kronas, Norvēģu kronas. Un pēc tam no šīs autobus pieturas līdz šejienei autobus maksāja 447 kronas. Nu un šis prāms uz to salu, kur jāpeld, jo maksā 188 kronas. Šito te. Kā mēs īpeldēsim? Nu ko, kāpjam uz kuģi. Nav jāsams, kas te notiek un kā te notiek. Ganiem, ka būs ok. Nu, man ir diezgan mežīgi. Rekur ir gultiņas, kur gulēt. Kas tam tik ilgi jābrauc, kur gulēt? Nu, ko brauc kuģīt? Kuģīt prām. Šūpa vēl arī kuģīt. Bet šeit ir laiks 9, bet pilnīgi diena. Nu, tumsa vispār. Nu, ko esmu klāt? Vai kur tas ir būtu? Does not cover if you damage the door? Yeah. The last 3 or 4 hours. Okay. So I had 3 group leaders come to me and said that I have many people that need work. So the volcano erupted in the dark. That's reality. I don't know if any people died. Nu ko? Pulkstens ir 22:17. Esmu ieradies. Skats pa logu tāds. Šī vieta atšķirībā no citām, viņa ir vismaz smuka skata. Tas ir jāatzīst. Un tādā ziņā tas ir forši. Bet te vējš esot visu laiku. Jāsaka, skati tiešām šeit ir riktīgi forši. Tas ir skati te ir feini. Uz Sauszemes pašā sākumā pilsētā nebija forši, vispār nekā nebija ko redzēt. Bet jo tālāk dziļāk brauc, jo foršāk un tie skati mainās ik pa kilometram, pat mazāk. Tur, vienā brīdī tev liekas, tur redzi, ka bija zāle, pēc tam nākamais ir kaut kāda, nezinu, ūdeņi tur kaut kāda, pēc tam atkal kaut kas tāds. Un šīs salas vispār tur ir tas, šīs pēc smuki skati. Redzēja arī vienu salu, kur ir māja vienīgā uz tās salas ir tā kā klintī kaut kādā. Nu, ko pirmās vakariņas ir šodien tādas pašķidras. Pašvakars. Visi veikali bija ciet, kad es iebraucu. Te nav ko redzēt vairāk.